Re! Viss ēters ir te! Pēc Latvijas Nacionālā teātra nolīgto juristu pieprasījuma, Tukuma muzejam līdz 30. septembrim ir jādod tēlnieka Teodora Zaļkalna bronzā atlietais un teātrim savulaik nozagtais Aspazijas krūšu tēls. Pretējā gadījumā Tukuma muzeju gaidot tiesu darbi. Šī manta juridiski un pēc fakta pieder Nacionālajam teātrim. Mēs mēģinājām pirmajā posmā. Pirmajā posmā mums skaidri un gaiši pateica, ka tā nenotiks. Tukuma būs. Nu, šoreiz mēs iesaistījām juristus. Aspazijas krūštēls vienu brīdi arī bija pazudis, bet neinvestitīvs atgriezās Nacionālajā teātrī. Un tad otro reizi pazuda ap 2000. Gadiem. Aspazijas biste pēc Nacionālā teātra pasūtījuma izgatavota 1931. Gadā. Tukuma muzejā tā nonāca 2019. Gadā kā dāvinājums pēc tam, kad skulptūru no pārkausēšanas bija paglābis vietējais metālūžņu iepirkšanas uzņēmuma īpašnieks, kurš lūdzis muzeja direktoras atzinumu par atradumu. Muzejā atceras, ka tolaik teātris interesi par īpašuma atgūšanu nesot izrādījis. Taisnība sakot vēstules no teātra par to, ka tieši viņi gribētu šo skulptūru atpakaļ. Mums nav bijis līdz šim, bet, nu, acīm redzot, šobrīd tas ir aktuālāk. Katrā ziņā muzejam nav vēlme strīdēties, un mūsu pozīcija tāda arī nav. Un es varu tikai izteikt nožēlu, ka kaut kāda iemesla dēļ šī informācija par pretenziju ir nonākusi mēdījos. Vēstuli no Nacionālā teātra juridiskajiem pārstāvjiem Tukuma muzejs esot saņēmis 16. Septembrī. Lai arī norādītais termiņš ir pēc divām dienām, muzejs vēl gatavo atbildi par tālāko rīcību. Risinājumi lielā mērā atkarīgi arī no muzeja īpašnieka pašvaldības. Nu, es domāju, ka tas varbūt ir mazliet tā kā pārspīlēti šī te pieeja, ka to visu varēja risināt nu, tādā korektā saziņas veidā, bet Tukuma muzejam nav nekādu šaubu, ka šī skulptūra ir piederīga Nacionālajiem teātrim. Vienkārši šie juridiskie līkloči, diemžēl, ir nu, visai sarežģīti. Man likums nosaka, ka es nedrīkst izšķērdēt mantu, man ir jārūpējis un jārēģē, ja šādi fakti tiek atklāti. Tad, kad es sāku savu darbību, es šādu faktu nezināju, ka šī statuja jeb krūštēls ir pazudis. Tad, kad mēs to uzzinājām, es attiecīgi arī rēģēju. Klejojumos mākslas darbs gan ir cietis no amatieru mēģinājumiem uzlabot Teodora Zaļkalna veikumu. Lūpkrās, no gaismā skatoties, šeit redzēt arī uzzīmēt ķēdīti un krustiņš. Kad un ja Aspazijas krūšu tēls nonāks atpakaļ Nacionālajā teātrī, tas atradīsies kopā ar citiem dižgariem pie teātra Baltās zāles. Zane Brikmane, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.